Tieslietu ministrs Dzintars Rasnačs aizsācis jaunu tradīciju tieslietu jomas darbinieku izcelšanā. Līdz šim ministrija ar atzinības rakstiem un zelta vai sudrabas palvām apbalvoja ierēģņus un nozares pastāvīgos darbiniekus, piemēram, tiesu un prokuratūras pārstāvis. Bet šoreiz ministrs apbalvojas arī sava biroja darbiniekus, kur amati ir politiski un tiek iegūti vai zaudāti līdz ar jaunu ministru. Turpina Andris Lācars. Tieslietu ministra sagatavotajā rīkojumā saistībā ar gaidāmo valsts proklamēšanas dienu 18. novembri par ieguldījumu tieslietu sistēmas stiprināšanā ar pirmās pakāpes atzinības rakstu un zelta spalvu paredzēts apbalvot ministrijas parlamentāro sekretāri Jāni Ieselnieku, ministra biroja vadītāja Līga Adamsoni un padomnieku Edgaru Stafecki. Viņš gan šo amatu ieņem vien 2 mēnešus. Pirmās pakāpes atzinības raksts pienāks arī bijušajai padomniecei Inai Kļaviņai. Ar otrās pakāpes atzinības rakstu un sudrabas palvu izcelta padomniece Agnese Kažmere un preses sekretārs Andris Vitendurgs. Savukārt padomniecei Jājai Rozenai un biroja sekretārai Montai Strazdiņai par pašaizliedzīgu un priekšzīmīgu darbu piešķirs ministrijas goda diplomus bez spalvām. Rasnačs panorāmai skaidroja, ka biroja darbinieki ir pelnījuši atzinību, jo noslogoti vairāk nekā parasti ierēģi. Jebkurā laikā viņam ir jābūt gataviem atbildēt uz e-pastiem, kaut vai nakts vidū. Viņam ir jābūt gataviem atbildēt uz tālruņa zvaniem, jebkurā brīdī. Viņam ir jāstrādā tādā režīmā, kāds nav nevienam ierēdnim. Es par to salīdzinātu ar sprintu maratonu distances garumā. Tāda ir viņa slodze. Un ja būtu iespējas viņus apbalvot ne tikai tādā veidā, bet nu, mums jārēķinās ar vispārējo situāciju un kā nu varam tā apbalvojam. Ministrijas parlamentārais sekretārs Jānis Ieselnieks, kurš guvis plašu atpazīstamību atbildot par Nacionālās apvienības paziņojumiem sociālajos tīklos, atzina, ka jūtas pagodināts. Tas ir acīm redzot novērtējums konkrētiem ministrijas darbiniekiem. Ja uzskat, ka mans darbs ir bijis atbilstošs tam, nu tad es jūtos pagodināts, protams, par to. Kā informēja Tieslietu ministrijā, atzinības rakstus, diplomus un spalvas saņems arī vēl vairāki 10 citi ministrijas darbinieki. Minētie apbalvojumi, atzinības raksti ir simboliski. Naudas prēmītiem nav pievienot. Savukārt zelta un sudrabas palvas, ko ražojusi Rīgas zīmogu fabrika, tikai pēc krāsojuma atgādina celmetāls. Zeltainā pildspalva maksā aptuveni 23, bet sudrabotais rakstāmais nepilnus 10 eiro. Andris Lācars, Latvijas televīzija.